paši gādā malku un paši kurina. Šāda sistēma jau pār 10 gadu ir vairākās daudzdzīvokļu mājās Nīkrāces pagasta dzeldā. Māju iedzīvotāji atzīst, tas ir lētāk, taču prasa arī disciplīnu. Ievērot kurināšanas grafiku un laikus sagādāt savus malku. Ja kādam tas reizēm neizdodas, grūtības tiekot novērstas un jāsalst nēsot. Tēmat turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Ir kādas 15 minūtes pirms 7 no rīta, un pēdējais darbs, kas vēl jāizdara pirms kurināšanas maiņas nodošanas nākamajam kaimiņam, apkures katls jāiztīra no pelniem. Mums tagad ir mūks, kur mēs varam ārā pelnus. Tad mēs tos pelnus vedam citreiz uz dārziem. Ja kuras uz pirmo vienmēr? Man jau uz pirmo. Ātri, ja savs malti ir. Slāpi tad ir kā ir. Atbildību par siltumu ziedu ielas 3. Namā pārņēmis Ivo. Viņa mēks pagrabā iekārtotajā kurtuvē jāiegriež šik pa stundai un jāpiemet malka. Mājas iedzīvotāji vienojušies, ka martā vairs visu diennakti nekurinās. Dežūri ir līdz 1 naktī. Pagaidu, sūkuņa jāieslēdzu. Neka jāstrādā, tad ir jāmainās, ir, ja citus darbu. No, cits samainās un tas nokurinās. Manā vietā un es viņu vietā nokurinu. Nīkrātas pagasta dzeldes centrā ir vairākas daudzdzīvokļu mājas celtas pagājušā gadsimta 80. Gadu beigās. Tad visām bijusi centralizēta malkas apkure. Pēc Latvijas neatkarības atgūšanas mājas apsildītas ar gāzi, tomēr iedzīvotājiem šis apkurs veids bijis par dārgu, krājušies parādi. Mēģināts pat kurināt katru dzīvokli atsevišķi, tomēr drošības apsvērumu dēļ tas pārtraukts. Un katrs mājas iedzīvotāji vienojušies malku gādāt paši un kurināt paši. Šāda sistēma darbojas jau kādus 20 gadus. Katrā mājā ir mājas vecākais, kurš sagatavo apkurs grafiku. Nav tik rožaini, kā liekas, varbūt jā, ka viss skaisti un tā. Ir cilvēki, kas mums tiešām atva tikai sezonā, tā ir zaļa slapja malka. Ir cits, kurš izdomā, ka dotas šodien negrib kurināt, tā kā mēģina izmukt no savas kurināšanas reizes, bet ir tā, ka mājas vecākais mājas iedzīvotāji kaimiņējam, runājam, nu vedam pie tā saprāta, ka tomēr mēs visi esam vienotā mājā. Malku gādā katra dzīvokļa saimnieks atbilstoši sava dzīvokļa lielumam. Katrā ēkā apjoms atšķiras, piemēram, Ziedu ielā 3, vienas stabas dzīvoklim tie ir 6 kubikmetri, bet 4 stabu 15 kubikmetru gadā. Katrs malku iegūst citādi, kādam ir mežs, kāds izmantojas iespēju pēc meža strādes to iegūt Latvijas valsts mežos, bet ir arī iedzīvotāji, kuri pēc atbalsta vēršas sociālajā dienestā. Katlumē mēs turam tomēr aizslēgas, zem atslēgas, jo nu, vienkārši cilvēks, kas kurina, viņš nes atbildību tāpatās par iekārtām, par sūkņiem. Šis katls ir pieslēgts pie tā paša sistēmas, kas bija jau kādreiz. Mēs arī esam trubas tā kā siltinājuši paši. Tieši tās apkuras trubas bija gadus apakaļ, ņēmām veco to padomu laiku pakojumu visu nost. Un paši tā kā cilvēka savu iedzīvotāju savu iniciatīvu vienkārši savācām naudiņu, cik no varējām atļauties. Lai malka būtu sausāka pirms kurināšanas, tā pagrabā no āra tiek ievesti jau dienu iepriekš. Kāds izmanto arī savu personīgo pagrabu, un tad malka žūst līdzās ziemai sagatavotajiem krājumiem. Tā mēs te dzīvojam. Ieva Benefelde, Alans Pešavics, Skrundas televīzija.